Esiet sveicināti, cienījamie Ventspils portāla skatītāji. Uz sarunu esam aicinājuši partijas Latvijai un Ventspilī valdes priekšsēdētāju Aivaru Lembergu, lai šoreiz parunātu par aktuālo pilsētā Latvijā un arī pasaulē. Labdien, Lemberkungs! Labdien! Nesenie notikumi Krievijā sāsinājuši mūsu valsts drošību. Kā vērtējat jūs šo situāciju? Man atšķirīgs skatiens ir uz tiem notikumiem nekā tos, komentēja, piemēram, Levits. Es biju slimnīcā, man bija iespēja sekot tā, teikt, telefonā, kas notiek. Un tā virzība uz Maskavu, un tur bija vairāk varianti. Viens variants tiešām uz Maskavu, otrs variants bija kaut kurā, kādā frontes sektorā uz Ukrainu. Un tad bija variants Baltkrievija, un bija variants arī uz Latviju. Un tagad iedomājieties, nu, tur bija runa par 25 tūkstošiem vīru, bet nu, tā kolona tik liela nebija, ka tie dumpinieki pagriežas uz Latviju. Nu, piemēram, 15 tūkstoši vīri ar tankiem, ar citu atbalstu tehniku. Jūs dzirdējāt, ka bija kāda Latvijā trauksme, ka bija kāda mobilizācija, ka bija kaujas izvērsta Latvijas armija, lai aizšķērsot iespējamo iebrukumu. Jūs dzirdējāt kaut ko šai sakarā, ka saka galvenais pavēlnieks Levits, ka iekšlietu ministrē iesaistās. Jūs kaut ko tādu dzirdējāt? Jūs nekā nedzirdējāt. Viņi teica, ka viss ir kārtībā. Citiem vārdiem, ja tie dumpinieki būtu pagriezuši uz Rīgu, tad viņi būtu iesauļojuši pēc kādām 12 stundām Rīgā. Mierīgi. Un neviens viņus nebūtu aizturējis. Tika pārmestas kādas divīzija NATO uz Latviju? Nekas tam līdzīgi. Nekas tam līdzīgi. Latvija pēc būtības pacēla rokas un pilnīgi paļāvās to dumpinieku izvēlei. Paldies Dievam, viņi nepagriez uz Latviju. Bet viņi jebkurā brīdī no Baltkrievijas var pagriezt uz Latviju. Tie dumpinieki. Un Lukašenko teiks, tie ir dumpinieki. Putins teiks, tie ir dumpinieki, un mēs pa viņiem neatbildam. A jums no tā ir starpība, kas iekaro Latviju? Nā. Man nav. Kur ir tās brigādes NATO, kas būtu izvietotas gar Krievijas un Baltkrievijas robežu, lai aizsargātu pret tādiem vai citādiem iebrucējiem? Kur viņas ir? Es viņas neredzu. Un neviens viņas neredz. Tad, kad vajadzēja izvērst NATO spēkus, tie netika izvērsti. Neviens zaldāts netika pārmests, neviens tanks, neviens bruņu transporties. Pilnīgi un galīgi nekas. Pēc būtības Levits paziņoja, ka Latvija padodas. Paldies Dievam, ka tie dumpinieki pagrieza un uz Baltkrieviju. Viena daļa palika Krievijā. Tā kā tos notikumus vajag vērtēt pilnīgi un galīgi savādāk. Latvija pilnīgi un galīgi nebija un nav gatava atvairīt iebrukumu. Visa tā muldēšana, tā ir tikai un vienīgi muldēšana. Bet kas būtu jādara, lai Latvija justos droši, lai mēs justos droši Latvijā? Jā. Tagad ņemsim nākušajā jautājumu. Cik ilgi runā par robežas izbūvi? Latvija neatkarība, nu no 91. Gada rēķināsim, ja augusts. Nu tur oktobrs. 32 gadi. Robeža ir izbūvēta. Nav. Pie tam, par ko iet runa? Par žogu. Neiet runa jau par izvērstiem ierakumiem, dzelzbetona nostiprinājumiem, dotiem, dzotiem un tam līdzīgi. Ne par to neiet runa. Iet runa par vienkārši žogu. Tikko iešlietu ministrs Kučinskis, burtiski šajā nedēļā paziņoja, tādā lielā pacelātībā. Trīs gadus robežā darbi bija apturēti. Ukrainā notiek karš jau gads un 4 mēneši, un Latvijas robežas žoga izbūve ir apturēta.
Kā, to, kā jūs to saprotat? Tad tā ir rūpes par drošību. Jums aiz pie blakus mājā dzīvo huligānu bars, un jūs neuztaisat sev žogu. Vai tad jūs tā rīkotos? A, viņi mierīgi priecājas. Un mierīgi paziņo, ka žoga otrā kārta tiks izbūvēta 24. Gadā. Bet vēl ir trešā kārta un vēl ir ceturtā kārta. Un viņi tagad saka, ka mēs grāfiku tagad skaņosim. Iedomājieties, ja? Viņiem pat grāfiks nav apsvinnāts. Un tā ir rūpes par drošību. Un kāds par šitādu ir atbildējis? Levits galvenais komandieris. Viņš par to ir atbildējis. Viņš stāsta, ka viņš bija Kijevā, un viņš bija tur kaut kur Berlīnē, un kur viņš... Nu, un ka tu tur biji. No tā ir lielāka drošība Latvijai. Kur ir pret šo aizsardzības sistēma? Kur ir pret tanka aizsardzības sistēma? Nevis žogs jābūvē gar robežu, bet jābūvē nocietinājumi, kas pret iebrukumu var reāli aizsargāt. Pie tam ne tikai gar Krievijas un Baltkrievijas. Var jau būt, ka pirmais trieciens ir Igaunijai un pēc tam no Ziemeļiem nāk iekšā. Pa Tallinas Rīgas šosē, piemēram. Tur ir kaut kas izdarīts, lai tādu scenāriju novērstu. Nekas tur nav izdarīts. Tā ir tukša mudēšana. Tagad runā izvietošot brigādi. Ko dot viena brigāde 4000 vīru? Ja tādi dumpiniekiem būs 25 tūkstoši vīru ar tankiem. Neko viņi nevar aizturēt. Latvijā jātur ir divīzija. Pie tam vēl divas brigādes rezervē. Viena, kas varētu piesekt uz Ziemeļiem robežu, otra no Dienvidiem. Jo vēl jau ir Prūsija. Nu, Kaļingrada. Bet šobrīd arī Latvijas karavīri tiek sūtīti uz mieru uzturēšanas tām operācijām uz Kosovu. Vai jūs uzskatāt, ka labāk viņiem palikt pie mums? Un skatīties, kāda situācija ir pie mums Latvijā? Nu, tur jau nav daudz. Tur ir, nu, es nezinu, tur, ja tur ir 10 cilvēki, tad tas droši ir daudz. Nu, redzat, tur īsta tāda kaujas darbības zona nav. Piedalīšanās militārās misijās, bet militārās, nu, karā pareizāk būtu. Tas vairo bruņoto spēku karavību kaujas pieredzi. Un kaujās pieredzējis karavīrs ir desmit vērts, kas nav bijuši karā. Un šai ziņā, protams, tur dalība Irākā un Afganistānā, tas, protams, nu, stiprināja Latvijas aizsardzību, tādā ziņā, ka tie karavīri ieguva karadarbības pieredzi. Protams, tas bija tāda cīņa tādiem drīzāk partizāniem, tur, bet nu, tomēr teroristiem, bet tas tomēr ir pieredze. Bet nu, šobrīd, protams, ir galvenais Latvija. Galvenais Latvija. Tā kā šo eksāmenu, kas bija Jāņos, Latvija absolūti nav izturējusi. Un par šādu te bezdarbību tagadējais prezidents, kā galvenais virspavēlnieks, būtu jātiesā par dzimtenes nodevību. Tā ir dzimtenes nodevība, ka nekas netika izdarīts, lai aizsargātu Latviju par iespējamo šo te dumpinieku iebrukumu Latvijā. Jā, cik svarīgi ir drošība, tik svarīgi ir arī izglītība, un jūlija vidū sāksies pieteikšanās studijām Ventspils augstskolā. Liepājas universitāte tiek pievienot Rīgas Tehniskajai universitātei. Kā vērtējat, vai Ventspils augstskolas izredzes saglabāt autonomiju pastāvu? Nu, Ventspils, nu, pirmkārt jau sāksim pagātni, varbūt atbildi. Padomju laikā politiskam institūtam, tagadējai cits nosaukums Tehniskajai universitātei, bija filiāli Ventspils. Tā kā šis filiālis status, viņš ir bijis, tā filiāle bija arī jau neatkarības gados, bet tā filiāle bija piedēklis, un viņa, tur nebija pilns mācību cikls. Tur nebija nepieciešamās laboratorijas un tā tālāk. Tā nebija mācība iestāde, tā bija tikai vienīga filiāle. Un arī tāpēc arī mēs, nu jau 25 gadu atpakaļ, pat vairāk, gandrīz 30 gadu atpakaļ, mēs virzījām jautājumu par augstskolas nodibināšanu Ventspilī. Un tas arī, atmiņā, 97. Gadā mums arī izdevās. Lai viņi tika dibināti kā valsts augstskola, tos visu sākotnējo finansējumu deva Ventspils pilsētas doma. Es esmu dziļi pārliecināts, ka ja Ventspils augstskola pievienotu jebkurai no tur tehniskai universitātei vai
vai Latvijas universitāti, tas faktiski nozīmē, ka augstāku izglītību Ventspilī iegūt nevar, un tā būs tikai filiāle, un tas ir pārbaudīts, un tas ir ceļš ne uz kurieni. Tātad Ventspilī līdz pēdējiem elpas vilcienam jācīnās par to, lai Ventspilī būtu savu augstskolu, un to dzīve ir pierādījis, kad mums jau ļoti daudz ir tepat Ventspilī strādā cilvēki, kas ir beiguši Ventspils augstskolu. Ja tā augstskola nebūtu, mums būtu daudz sarežģītāka situācija ar izglītotiem, tā skaitā vadošiem cilvēkiem, vadošiem, kā teica, kadriem. Jā, un es domāju, ka tas, ka Liepāja pievieno tehniskajai universitātei, tā ir liela kļūda no viņu puses, bet uz mani tas neattiecas, bet mans viedoklis ir tāds. Šobrīd notiek Latvijas dziesmu un deju svētki, un neskatoties uz to, ka ir tāds emocionālais pacēlums, dalībnieki ikdienā sūdzas par rīkotāju organizatoriskām nebūšanām. Pārsvarā tās ir saistības ar ēdienu, garās rindas pēc ēdiena, nedrīkst ienest arēnās un dziesmu svētkatanīs laukumos ūdeni un savu pārtiku. Vai ir kādas ziņas no Ventspilniekiem? Nu, dziesmu svētku organizācija, šīdām pirmā, šitas jau ir kādi trešie vai ceturtie, ir absolūti zem katras kritikas. Piedodiet, ka es tā saku. Tā noskaņa ir ārkārtīgi pacelāta, un manā sirdī viņi ir svētki. Bet sāksim ar gājienu, elementāru lietu. Tad, līdz gājienam vajadzēja gaidīt 2,5 stundas, tā man teica. Es nepiedalījos gājienam, es pa televizoru paskatījos. Nu, 2,5 stundas. Nu, tas ir laba organizācija, ka jūs atnākat tur kvernat. Nu, tur ir tūkstoši. Jūs domājat, tur tualetes bija? Nebija. Bet ja jāgaida 2,5 stundas, no tiem tūkstošiem kādam vajagūt, varētu būt vajadzīga tualete. Droši vien, ka jā. Tā ir laba organizācija. Noteikti, ka nē. Noteikti, nē. Tālāk, cik ilgi gājiens notika? Es nepateikšu, bet nu vēlu beidzās. Jā. Nu, pēdējo reizi es paskatījos televizorā, man liekas, ka bija 7 vakarā. Man bija 7:30. Jā, tur ārzemnieki gāja. Vajadzēja beigties 3:00. Normāli. A kāpēc tik ilgi? Jūs padomājat? Nē. Problēma ir organizācija. Tātad dziedātāji un dejotāji, tā ir ļoti organizēta publika. Disciplīna, korī, dejā, tas ir numuru viens. Bez tā vispār nekas neskan un nekādas deju solas nesanā. Bet tādā gājienā ir ārkārtīgi svarīgi, lai jums būtu pilnas rindas un ir liela starpība. Un es skatījos, tur gāja pat pa 2 cilvēki. Var iet 2, var iet 4, var iet 6 un var iet 8. Ja jums iet 2 vai iet 8, tad jūs iesiet 4 reizes ilgāk. Nākošais – attālums starp rindām. Jums var attālums būt 1,5 metra. Jums ar atāms būtu 5 metri. Tas atkal ir kolonas ilgums, un tas atkal ir tā gājiena ilgums. Un visas tas gājiens bija organizēts, absolūti neprofesionāli. Es vienkārši skatījos tādu, nu, jo, piemēram, mēs arī esam organizējuši, teiksim, nu, kaut vai olimpiādi, ja, tur piedalās tur 3000 cilvēku, un ir svarīgi, lai tas gājiens būtu kompakts, īss un tāds vienā elpas vilcienā. Nu, tad tur ir ļoti svarīgi, lai visi nostājas pareizi, lai ievēro attālumu, un tad tas viss ir kompakti un efektīvi. Es nezinu, kā šogad, bet iepriekšējos dziesmu svētkos. Vieni bija pie ministru kabineta, mēs bijām tur, kur pie Daidas teātra. Viss tas attālums bija bez neviena gājēja. Kāpēc? Tāpēc, ka nejēdzīgi organizēts gājiens. Tālāk. Nu, iedomājieties, cilvēki stāv tur stundām pēc ūdens. Nu, cik jābūt lielam organizatora talantam, lai šitak sarežģītu jautājumu atrisinātu, zinot, kāds būs dalībnieku skaits. Jūs tak to visu varat paredzēt. Bet nepadomā, jo nepadomā, zināt, par ko nepadomā? Domā par to publisko pusi.
kā nu tur izskatīsies un tā. Bet par to dalībnieku nepadomā. Un tur jau es, tajā, tagad jau paldies Dievam internets ir, tur jau es skatījos, kā tur citur tie punkti izsniegšanas bija. Tur bija izrēķināši, ka ja visi grib saņemt ēdienu, tad vajadzīgas 12 stundas. Nu, ja jūs gribat nevis 12 stundas, bet 2 stundas, tad jums jābūt cik reiz vairāk ēdienu izsniegšanas punkti? 12 reizes vairāk. Un to nevar nodrošināt? To var nodrošināt. Un vajag nodrošināt. Protams, tas tāds rūgtumu rada. Ja? Un tas tikai parāda, ka cik ir ļoti mazspējīga izpildu vara, cik ir ļoti mazspējīga kultūras ministrija. Un visi, kas to lietu organizē, tas ir nožēlojami. Bet dziedātāji prot dziedāt, diriģenti prot diriģēt, dejotāji prot dejot un kolektīvu vadītāji prot to visu organizēt. Es esmu pārliecināts, ka šai sadaļā viss būs visaugstākajā līmenī un mēs varēsim būt lepni, ka mēs dzīvojam Latvijā, kurā notiek tādi svētki. Vai pats arī kādreiz esat piedalījies? Jā, protams. Pirmkārt jau skolnieki, jo tad dalīja. Tad tagad jau tur pusē skolnieki, pat vairāk. Ja? Kādreiz jau tika dalīts skolēni, stingri atsevišķi, pieaugušie atsevišķi. Es biju dejotājs. Un ir liela, jo es esmu piedalījies, bet kā dejotājs es nekad neesmu piedalījies kā dziedātājs. Tā kā es vairāk esmu darbojies, toreiz mēs dejojām Daugavas stadionā. Jā. Kādas bija tās emocijas tajā laikā? Vai atceraties to? Oi, es atceros tos treniņus, kas tur bija. Tāpēc, ka tā, mēs jau negatavojāmies tur lielā stadionā, bet tas jau uz vietas tiek toreiz gatavoju. Es to tādu labi atceros gājienu, viņš beidzās pie Daugavas stadionā, starp citu tajā laikā. Jā. Lūk, un... Gājienu es atceros mēģinājumus, nu, un, protams, tad, kad ir pilnas trībīnes un tur ovācijas un mūzika un viss tas iznāk, nu, tāds pēc tam nogurums ar tādu laimes sajūtu, kad ir izdevies, jā, tā, un kad publika apmierināta un pats esi apmierināts, jā. Skaisti. Saskaņā ar jauno pašvaldību likumu šobrīd visā Latvijā aktīvi tiek dibinātas iedzīvotāju konsultatīvās padomas. Kāda ir Ventspils pieredze šajā jautājumā? Redzat, nu, tas ir tāds, Levita pēc manām domām nevajadzīgs izdomājums. Un tas vairāk attiecas uz novadiem. Bet novadi tie vēsturiski ir izveidojušies no pagastiem. Un kādreiz katrā pagastā tika vēlēta sava vietējā padome, vietējā vara vēlēt. Un nav nekas pareizāks, kā ievēlēt pagastā 3 deputāti, 5 deputāti. Un viņi ir tie, kurus oficiālās vēlēšanās. Attiecīga kampaņa, attiecīga programma, attiecīgi solījumi un tā tālāk. Atskaites par iepriekšējo darbu. Nav nekas labāks izdomāts. Tagad šo te vēlēto pilsoņu vēlēto deputātu tiek aizstāts, piedodies pateikšu, ar surgātu. Kas nav nu, vispārējās, vienlīdzīgās, aizklātās vēlēšanās, ja, kur piedalās visi pilsoņi, kas grib, ja, kuri var būt vēlētāji un kuri var tikt arī pretendenti uz ievēlēšanu. Tas ties aizstāts ar suragātu, tas nav vajadzīgs. Prieš kam vajadzīgs suragāts? Nu, pagastos ievēl, vai ievēl pagasta veci vienu, nu, tad viņš arī ir tas, kas tā teikt, strādā ar vēlētāju interesēs. Tā kā es domāju, ka tas ir tāds surrogāti izdomājums, kas nav vajadzīgs. Ja? Un ja grib šo pārstāvību un šo saikni starp iedzīvotāju un varu, tad tam priekš tam ir vēlēšanas. Un pagastos lai vēl, kāda problēma. Ja. Sestdien par Latvijas prezidentu kļūs Edgars Rinkevičs. Vai jūsuprāt šis Latvijai nozīmīgais politiskais notikums varētu veicināt izmaiņas koalīcijā? Nu, vispirms jau, es, kā saprotams, es uzmanīgi sekoju, ko šajā mēneša laikā ir pateicis Rinkevičs. Un man jāsaka, ka
tas pirmais mēnesis, kamēr viņš ir ievēlēts, bet viņš nav amatā, viņš viņa publiskā komunikācija ļoti precīzi atbilst satversmē. Teiksim, Levits pilnīgi ignorē satversmi, viņš pārkāp satversmi un viņš nesaprot prezidenta funkciju. Rinkevičs līdz šim, tas, bet tas ir viens mēnesis no 48, 49 mēnešiem. Viņš ļoti toleranti to ievēro, un ka viņam tā provokatori uzstāda jautājums, kas skar izpildu varu, kas skar politisko procesu, tad viņš tā ļoti, ļoti noērē to jautājumu, jo tiešām satversmē pasaka, ka prezidents nav politiski atbildīga persona. Tas ir skaidri pateikts. Es negribu tikai viņu pārslavēt, ja? Bet es vienkārši sekoju tam līdz, un pagaidām, es teiktu, tā labāk nekā varētu būt. Jā. Bet, protams, mēs jau gaidām kaut kādus rezultātus, bet nu, pagaidām tas rezultāts, cik viņš ievēro satversmi, tas jau ir daudz, jo Levits pārkāpja, nu, katru dienu pārkāpja satversmi, šodien arī viņam intervija TV3, viņš pusi no savas runas klāji demonstrēja nihilistisko attieksmi pret Latvijas satversmi un spļāva tai virsū, kā prezidents valsts pamatlikumam. Nu, paldies Dievam, palikušas viņam tikai 2 dienas, un viņu aizslaucīsim mēs visi mēslainē. Robežas ir vaļā, cilvēku ceļo un ir neizpratnē par pārtikas cenām Latvijā, būtiski augstākām nekā citviet Eiropā. Kā jūs šo komentētu? Kāds ir jūsu viedoklis par pārtikas cenām? Nu, pirmkārt, cenām vispār. Tad Latvija pievienojās eiro, un tas nozīmē eirozonai. Un būtu normāli, ka tā Latvijas tā inflācija, cenu pieaugums, būtu līdzīgs kā visā eirozonā vidēji. Bet Latvijā šī inflācija, cenu pieaugums, piemēram, pagājušā gadā bija 2 reizes straujāks nekā eirozonā. Un jautājums, kāpēc? Un redzat, Latvija pati neražo resursus. Neražo resursus. Latvija ir patērētāja. Un tādas valstis kā Latvijas pirmais uzdevums ir censties piekļūt lētiem resursiem. Lētiem resursiem. Par to cīnās visu pasaules valstu valdības. Tāpēc bija kolonijas, kuras tur ved ārā izēvielas. Ja? Un tā ir tāda sistēmiska pieeja. Lētus resursus, līdz ar to zemāka pašizmaksa, un ja zemāka pašizmaksa, lētāks produkts, un līdz ar to konkurentspējīgāks no izmaksu viedokļa. Latvijā, un te pirmkārt ir Levits, darīja visu, ko viņi var izdarīt, lai Latvijā patērētu maksimāli dārgus resursus. Un ja Latvija patērē ļoti dārgus resursus, tad tās izmaksas ir augstas, un līdz ar to tā produkcija ir nekonkurentspējīga. Tas ir pirmais cēlonis, un otrais nav ne mazāko šaubu, un to parāda arī cenu līmenis veikalos, kas ir daudz augstākas cenas lielveikalos par vienu un to pašu produkciju, nekā Vācijā, piemēram. Un tas ir skaidrs, ka tur ir vienošanās, un šajā gadījumā vainīga ir atkal konkurences padome, tātad tā ir ekonomikas ministrija, ja? Tā ir Nacionālā apvienība, kas par to atbild. Un ja tas piecinojums tur ir 100%, 200%, ja? Un tad jūs vienkārši viņiem taisat milzīgu peļņu. Un to peļņu viņi izņem ārā dažādos veidos, ka viņa te nemaz neparādās. Jo visu to veikalu tīklu pamatā tur ārzemnieki. Un tāpēc mums drīz būs bezmaz tā, mēs pārspīlēju, mēs lidosim uz lēto avio kompāniju uz Vāciju,
Ja? Pirksim tur produktus un lidosim atpakaļ, un mums būs izdevīgāk tur pirkt nekā Latvijā. Nu, tas, protams, ir valdības un ne tikai valdības un ļoti svarīgs uzdevums. Ja? Tāpēc, ka, un pie tam redzat, kas jau ir. Ja jūs saņemat minimālu algu, tad jums tas īpatsvars, ko jūs iztērējat lielveikalā, no visas ienākuma ir nu, vairāk kā puse. Ja jums ir ļoti liela alga, tad jūs jau tur neko daudz vairāk tajā veikalā neiztērējat, tāpēc, ka vienkārši jūs jau, nu, jūs jau nevarat vairāk apēst, saprot, jums jau nevajag. Un līdz ar to šis te milzīgais cenu milzīga augstās cenas veikalā, tās pirmais sit tieši par tiem vismazāk nodrošinātiem, sit par tiem, kuriem ir ģimenē bērni un kuriem ir vairāk bērni nekā standarta gadījumā viens vai divi, ja. Tā ka tā ir ļoti, ļoti liela problēma, un, bet tauta visu pacieš. Pat arī nosvinēti Brīvdabas muzeja jaunās ēkas pārsvētki, vai pilsētā tuvākajā laikā gaidām vēl kādu nozīmīgu objektu atklāšanu? Nu, muzeja ēka tā jau ir tā jau sens projekts, vai šobrīd jau faktiski viens jauns projekts nav. Tie visi, kas ir pabeigti, gan vizijums, gan tagad Gāliņciem, tur biblioteka, tas viss jau ir seni projekti, un projekti, kur realizācija ir aizkavējusies. Nu, pamatā tas saistīts ar celtnieku visādām problēmām. Es teiktu tā, Ventspilī ir ļoti enerģiski, vai teiksim tā, enerģiskāk jāķerās pie modernizācijas. Mēs ļoti daudzos jautājumos bijām pirmie Latvijā, bet no tā laika pagājuši ir tur 20, 15, 10 gadi, un tajā laikā radītais prasa nu, tādu modernizāciju. Jo laiks ir pagājis, jauna paudze, viņiem ir jaunas prasības, un kas ir absolūti normāli. Nu, jūs teiksiet, nu kas, nu piemēram, mēs uzbūvējām Baltijā pirmo modernāko skateparku. Nu, viņu vajag modernizēt. Elementāri. Olimpiskais centrs, viņš iet visu laiku modernizāciju, bet tur vēl enerģiskāk jāveido šī te modernizācija. Pludmales akvaparks, arī tam ir 20 gadi, arī tur vajadzīga modernizācija. Tā kā tas modernizācija, tas būtu tas atslēgas vārds, kas jāanalizē Ventspilī. Ja mēs runājam par kaut kādiem objektiem, tad man liekas, ka ļoti, ļoti vajadzīgs ir pilsētā ģimenēm ar bērniem zem jumta tāda bērnu pilsētiņa. Mums ir ļoti daudz, ļoti kvalitīvi divas bērnu pilsētiņas un rotaļlaukumi, tur kaut kādi 38, cik mums ir ļoti, ļoti daudz un viss ir ļoti labi, bet no rīta līņāja tas viss ir salījis, jūs ar to bērnu tur neiesiet. Jā. Un ja jūs aiziesiet, tad viņš uzreiz ir slapš. Un tas neder. Tā kā tas ir pēc manām domām numuru viens, kas būtu jāizdara. Tādi plāni. Viņi arī nav nekādi jaunie, viņi tādi definēti jau ir kādi gadi jau atpakaļ. Tā kā nu, tas būtu viens no pirmajiem. Bet nu, tagad vajadzētu drīzumā sākt būvēt tādu velotrasi, tādiem pampakiem, Renkes dārzā, ja pareizi runājam. Pārventā tādu vajadzētu uzbūvēt. Tas ir tāds nepriekš, tas nav skateparks, bet tas ir tāds nu, kaut kas pa vidus, tā vienkārši gludu virsmu un tādiem pampaki tur tādi. Nu, viņi jau, es jau paskatījos, viņi jau tādi uzbūvēti ir. Es biju Grobiņā, Dobelē paskatīties, Rīgā tādi ir, vai ne? Tā kā, nu, mums jāuztais vienkārši ņemot vērā citu pieredzi. Tā kā darba ļoti, ļoti daudz, un modernizācija, tas, man liekas, ir atslēgas vārds Ventspils nākotnē. Tad, lai veicās darbos un teikšu jums paldies par sarunu, tad jau uz citu tikšanos. Paldies! Jā, paldies, visu labu!